Nākamais mācību gads vairs nav aiz kalniem, atlicis nedaudz vairāk par vienu mēnesi. Un jau šobrīd zināms, ka vairākiem tūkstošiem bērnu nebūs vietas pašvaldību bērnu dārzos. Lielākā daļa vecāku risinājumu rod izvēloties privātos dārziņus un saņemot līdzfinansējumu, taču tas iecērta krietnu robu ģimenes budžetā. Turpina Īveta komisāra Gorodņičija no Zemgales reģionālās televīzijas. Bērndārzu rinda problēma Latvijā ir atšķirīga. Vislielākās rindas saglabājas Pierīgā, kur aptuveni 10 000 bērnu nākas apmeklēt privāto pirmskolas izglītības iestādi. Es no savas pieredzes varu teikt, man mazmeitiņa šogad netika, palika 14. Zem strīpas, un tagad jāmeklē privātais bērndārzs. Mēs esam viena no tām pašvaldībām, Pierīgas pašvaldībām, kur bērnu skaits nemitīgi pieaug. Līdz ar to tas nav nekāds noslēpums, ka rindas pastāv kā tādas. Bet rindas reģistrā mums ir vairāk kā 1700 bērni, no kuriem kādiem 750 bērniem uz jauno mācību gadu vietas nav iespējams piedāvāt. Līdzīga situācija ir arī Ķekavas novadā. Pašvaldības bērnu dārzos šajā mācību gadā ir uzņemti 536 bērni. Savukārt rindā paliek ap 600 bērniem. Nedaudz labāka situācija iezīmējas Ogres novadā. Nākamajā mācību gadā pēc provizoriskajiem datiem Ogres novada pirmskolas izglītības iestādēs tiks uzņemti apmēram 560 bērni. Tie ir kopumā bērni no 1,5 līdz 6 gadu vecumā. Bet, protams, lielākā daļa no šī skaita ir 20., 21., 22. Gadā dzimušie bērniņi. Tie ir apmēram 520. Un tas, kas mums šobrīd ir palicis rindās, apmēram 87 bērni. Kā norāda pašvaldību savienība, turpmākajos gados rindu jautājums atsevišķos novados joprojām būs tikpat aktuāls. Pašvaldības principā arī cenšas paplašināt savu tīklu, un ir Eiropas Savienības fondi, kas ir domāti bērndārzu būvniecībai. Šādu fondu apguvi cer piesaistīt daudzas pašvaldības gan Ogre, gan Mārupe, gan citas. Arī Vidzemē lielajās pilsētās kā Valmiera pieaugot bērnu skaitam jādomā par jaunu vietu radīšanu. Otrā vidusskola pilsētā ir viena no tām, kuras telpās ir arī bērnu dārs, un šogad tas paplašinās vēl vairāk. Mēs atversim vēl papildus 6 grupas, un tad vairāk nekā 100 bērniem papildus tiks nodrošinātas vietas. Savukārt Liepājā šodien pieņemts lēmums par vēl viena pašvaldības bērnu dārza dibināšanu, dodot vietu vēl 144 bērniem. Tiem bērniem, kuriem nav vietas pašvaldības bērnu dārzā, ir iespēja saņemt līdzfinansējumu un apmeklēt privāto pirmskolas izglītības iestādi vai arī izmantot auklīšu pakalpojumu. Tomēr daudzām ģimenēm tas ir būtisks sloks, jo līdzmaksājums var sasniegt pat 200 eiro un vairāk. Īveta komisāra Gorodņičija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.